Šonadēļ valsts ieņēmuma dienests publiskoja ziņas, ka vērienīgā cigarešu un alkohola kontrabandas lietā aizturēts arī divas muitas un divas robežsardzes amatpersonas. Nedz muitas pārvaldē, nedz robežsardzē sīkākas detaļas par minētajām personām un lietas apsākļiem neatklāja, taču atzīst, ka pārkāpumi, toskait korupcija, šajās institūcijās joprojām pastāv. Kā to risina, vairāk stāsta Liena Baris Sermule. 14,5 miljoni dažādu marku cigarešu un 293 litri dažādu marku degvīna no Krievijas Latvijā caur Terehovas muitas kontroles punktu tika ievesti ar kravas auto. Par šādu iespējams nelegālu kravu drošības policija bija paziņojusi valsts ieņēmumu dienesta muitas policijas pārvaldē. Tā jau krimināla procesa ietveros aizturēja 7 personas, no kurām par aizdomās turētām atzina 5, tajā skaitā 2 muitas un 2 robežsardzes amatpersonas. Izmeklēšanas interesēs sīkākas ziņas par notikušo nesniedz, taču no muitas pārvaldē teiktā izriet, ka viens no aizdomās turētajiem muitniekiem varētu būt tas, kurš kravu ielaida, bet otrs viņa tiešais priekšnieks. Savukārt par robežsargiem valsts robežsardze atklāja, ka viens no viņiem dienestā bijis jau no 1999. Gada, otrs 2011. Abi profesionāli sagatavoti robežsargi. Attiecībā par iesaistīšanos kontrabandā es varu pateikt, ka nevar izdarīt nevienu absolūtu secinājumu, jo tādu secinājumu izdarīšanai nav tiesiska pamata. Papildus mēs veicam dienas pārbaudu dienas organizācijas jomā un attiecīgi no dienas organizācijas viedokļa viņu darbības būs izvērtēts atsevišķi. 2014. Gadā robežsardzē ierosināti 4 krimināli procesi par kukuļņemšanu. Preventīvu apsvērumu dēļ no dienas atvaļināti vēl 6 cilvēki. Tā kā robežsardzē strādā 2500 darbinieku, uz kopējā fona tas nesot daudz, tomēr korupcijas risku problēmu robežsardzē atzīst. Tāpēc tiekot veikti dažādi pasākumi. No 2011. Gada ieviests pretkorupcijas plāns, pagājušajā gadā izveidot arī valsts robežsardzes ētikas komisija. Papildus, ja mēs paskatāmies skolu un koledžu, kad mēs pieņemam robežsargus, mēs esam ieviesuši tādu godprātības anketu. Un jau pieņemot robežsardzē personas, kuras vēlās dienēt, mēs jau pārbaudam uz godprātību. Tas viens no aspektiem, kas skolā ir ieviests, papildus var minēt, ka programmās viennozīmīgi ir gan korupcijas novēršanas jautājumi ielikti, gan ētikas jautājumi attiecībā par to, lai katrs robežsargs būtu pienācīgi sagatavots un spētu pildīt pienākumus. Atšķirībā no robežsardzes muitas pārvaldē nevar pateikt precīzus datus par nelikumībās pieķerto darbinieku skaitu. Taču to, ka korupcijas riski ir, atzīst arī te un uzsver, ka tiekot meklēti veidi, kā tos mazināt. Tomēr ne visu varot apkarot ar stingrāku kontroli. Šis gadījums, protams, liecina par to, ka tā bija apzināta un plānota rīcība, un mēs varējām uzrakstīt jebkādas instrukcijas, bet kāda no amatpersonām būs negodprātīga, tad šīs instrukcijas netiks ievērotas un tiks meklēts veids, kā ielaist šādas te kontrabandas preces. 2011. Gadā muitas pārvalde Latgalē bija ieviesusi vērienīgu darbinieku rotāciju. Vēl darba dienas rītā muitnieki nezināja, kurā muitas kontroles punktā strādās. Darbiniekus sapulcēja Rēzekne un Daugavpilī un pēc tam izvadāja pa tās dienas darba vietām. Bet, jāsaka, no resursu ieguldījuma viedokļa šis pasākums bija ļoti dārgs. Pirmkārt izmaksāja gan šo darbinieku vadāšana uz darbu, gan arī darbiniekiem pavadītais ceļš. Laiks ceļā bija diezgan ilgs, un šis nostrādātās stundu skaits arī bija ļoti ilgs, jo to arī skaitīja darba laikā. Līdz ar ko mēs faktiski tādu plašu mērogu rotāciju pārtraucām. Zinātāji teica, ka līdzi darbiniekiem rotējušas arī nelikumīgās kravas. Kontroles pasākumu pastiprināšana gan turpināšoties. Plānots pilnveidot gan video novērošanu, gan ieviest kravas skenerus. Aprīļa sākumā pirmais tāds uzstādīts Pāternieku kontrolpunktā, bet līdz 2016. Gadam ar tādiem tikšot aprīkoti visi kontroles punkti. Liena Barsa, Sērmuldainis, Lācis Igors, Stāts, Latvijas televīzija.